Re, viss ēters ir te! Jauno studentu uzņemšana vairumā augstskolu beigusies, dažas izsludinājušas pagarinājumu, bet pavisam droši vēl var doties uz Nacionālo aizsardzības akadēmiju. Nacionālie bruņotie spēki aicina jauniešus ar vidējo un augstāko izglītību izvēlēties militāro karjeru un bez maksas studēt Latvijas Nacionālajā aizsardzības akadēmijā, lai apgūtu virsnieku profesiju. Kādas ir prasības un cik liela interese par militārajām studijām vecāsim rekrutēšanas un atlases centra speciālistam kapteinim Rihardam Rozenbaumam, kur esam sazvanījuši. Labrīt! Labrīt! Sakiet tad vispirms, uz kurieni tad aicina tātad studēt Nacionālajā aizsardzības akadēmijā? Tas nav gluži tas pats, kas doties armijā. Jā, līgums profesionālā dienestā ir jāparaksta. Jebkurš kadets, kas mācās aizsardzības akadēmijā, viņš ir arī karavīrs. Bet atšķirība tāda, ka viņš savu profesionālās dienas gaitas sākumā mācās un piedāvājam aizsardzības akadēmijā tiek piedāvāts studiju programmas gan vidusskolas absolventiem. Ja minām par skaitļiem, ko jūs jautājāt, tad skaitļi ir maz lietas doto brīdi mazāk kā pagājušo gadu, apmēram kā 10%, bet cerams, ka sasniegsim pagājušā gada līmeni vismaz tie, kas izteikuši vēlmi mācīties aizsardzības akadēmijā. Vai ir daudz tādu, kas nespēja nokārtot fiziskos testus? Ir tādi vairāk vai mazāk, viņi 20 vai 30% no tiem, kas pirms sākumā no pirmo piegājienu mēģina šos testus nokārtot, bet mēs dodam cilvēkiem iespējas vēl šos testus pārkārtot un gala rezultātā, teiksim, ka šis kopsaucējs pēc tam, kad cilvēks bija šī piespieši sevi pamotivē, patrenējās ar šie fiziskie testi arī nokārtot. Jūs pieminējāt motivāciju tiem, kuri stājās mācīties pie jums. Kāda ir tā motivācija? Kāds ir tas vidējais kandidāts, kā jūs raksturot? Vidējais kandidāts tas ir jaunietis 20-21 gadu vecs. Viņam vairāk arī mēs pieņemam kandidātus ar augstāku izglītību. Motivācija lielākai daļai viennozīmē, ka tas ir patriotiskās jūtas. Taču paralēli tam jāņem vairāk, ka kandidāti uzsver, ka tā ir lieliska izglītība un karjeras iespējas, ka paralēli tam tas ir atalgojums arī sociālās garantijas, kas ir absolventiem aizsardzības akadēmijas teiksim, jaunajiem virsniekiem, ir gan pēc šīs mācību beigšanas, gan arī pašiem kadetiem. Tās atalgojums un sociālās garantijas ir tieši tādas pašas, kā profesionālā dienesta karavīram. Un vēl noslēgumā tad atgādiniet, uz kurieni interesentiem jādodas, kas jāņem līdzi un vai arī tagad sestdienās, svētdienās uzņemšana notiek? Jā, jebkurš interesants, kurš ir apgūvis vidusskolas absolvents vai apgūvis kādu augstāku izglītību, var doties uz rekrutēšanas atlases centru Rīgā Krustpilsnīgas ielā 9 vai arī pielieteikties elektroniski e-vidē www.mil.lv sadaļa rekrutēšana. Tad aizpildot pieteikumu anketu arī brīvdienās, pēc tam darbdienās tad ar šo kandidātu tiks veiks kontakts, sazināsimies un uzklausīsim viņu vēlmes un piedāvāsim piedalīties atlases procesā.